Mēs esam biedrība. Latgales galds. Mēs esam mairažotāji. Gan maizīti cepam savu, gan sieriņu, gan aliņu, gan kaļu kūpinām pirtī. Spekīti sālam, kvasiņu taisam un arī švakauciņu kādu reizi. Ir arī kapātā mūsu desiņa, ir maltā desiņa, ir sardelītes. Sardelītēm ir viena atšķirība, mēs pieliekam arī kimenīti, lai būtu garšīgāk. Maizīti mēs cepam ir saldskābā, kur ir rudzi un kvieši. Rudzu maizēte ir bezrauga maize, ļoti veselīga kuņģim. Vēl pie mums ir arī tās vat jāņu svaigais siers, un kas ir jaunumiņš pie mums ir pirtī kūpināts sieriņš. Mēs taisam kvasu no rudzu maizītes taisam. Mūsu produkciju var iegādāties tikai uz tirdziņiem. Mēs braucam uz tirdziņiem, jo mēs esam kā mairažotāji, mēs nevaram sagatavot tur. Mēs labi, ka nedēļā reizi kaut kur izbraucam, patirgojamies, sacepam pa nedēļu maizīti, izkūpinām gaļiņu svaigu un braucam pie jums ciemos.